Labdien! Prieks jūs redzēt visu šeit aučos. Deputāti, darbinieki, visi, kas ir atbraukuši pie mums. Mans vārds ir Kristīna Čakste. Es esmu Jāņa Čakstes maz meita un auču saimniece šobrīd. Es esmu dzimusi un augusi trimdā. Atbraucu Latvijā 89. Gadā ar ģimeni. Un mēs atbraucam te uz aučiem. Un es viss jaunību un bērnību biju dzirdējis pa aučiem, kā nu, paradīze virs zemes. Zilāks debes, zaļāks zāle, baltāk bērzi. Un es atbraucu šeit un biju šausmās. Te bija kolhoz darbinieki, te bija būdas, mēsli un šausmīgi izskatījās. Mans tēvs, cik viņam varēja būt tur kaut kur 75, ar zvaigznītēm acīs skatījās un teica, bērni, šo atjaunosim. Es atceros, deviņi bērni, jurists. Tev deviņi bērni, un jo tu esi jurists. Tā, nu lūk, tad esam iekšā aučos. Un es varbūt sākuši ar to, ka tā jums liekas latviešiem ir, ka mums mājām ir dvēseles, vai ne? Mēs tās mums uzskatām paši, mēs dodam mājai vārdus. Citur jau pasaulē nav, ir numuri vai vēl kaut kā, bet mēs dodam vārdus mājai. Un tā mājai ir, mēs uztveram to kā dzīvu organismu. Un kā jums jau Kristīna teica, ka auči Čakstiem bija tāds īpašs simbols, ne tikai māja vienkārši. Simbols dzimtai, simbols ģimenē, simbols mājām, ja? Tāda plašākā izpratnē, ko mēs saprotam. Stāst par Jānu Čakstu šajā telpā. Kā par personību, kā par sabiedrības darbinieku, par valsts darbinieku. Bet es atkal uzreiz teikšu, ka tikai tas, kas tajā mazajā vitrīnītē, tiešām piederēja Jānim Čakstem. Pārējais ir muzeja darbinieki piemeklēts tam laikam atbilstoši. Bet ir saglabājusies tāda Jāņa Čakstes fotogrāfija, kur viņš sēž pie savu rakstām galvu tēvu mājās aučos. Lielajā grāmatā par prezidentiem arī tā fotogrāfija ir iekšā. Kur ir, un tur, kur ir saimnes priekšsēdētāji apspriež telpa, kur ir pilnīgi visi likumdevēja vadītāju portreti. Pirmais ir Jānis Čakste, un tā arī uzrakstīts Satversmes sapulces prezidents. Un tas interesantākais tas, ka pirmajā brīdī, tad, kad Satversmi izstrādāja, tad, es nezinu, ja jūs zināt, tad jūs mums reiz pārtrauciet vienkārši, lai es nestās liek, ja? Kad bija paredzēts, ka Latvijas valstī būs trīs prezidenti. Valsts prezidents, parlamenta prezidents, jo daudzās vietās ir, piemēram, Francijā, parlamenta priekšsēdētājs ir prezidenta statusā, ja? Parlamenta prezidents. Un ministra prezidents.
palika divi prezidenti, valsts prezidents un ministru prezidents, tāpēc, ka Saeimai, es vairs neatceros, kurš bija tas, kurš bija izdomājis šo fantastisku latvisko nosaukumu no vārda saiet sanākt un tā tālāk. Un es domāju, nu kā tik ļoti latviskam iestādījumam tagad varbūt prezidents, un tieši tāpēc Saeimai ir priekšsēdētājs. Jā, tā ir rakstīts. Ernests, var mēģināt šito nodeļu? Jā, tā ir rakstīts. Zināt, ka himne tulkot angliski. Nu, zinīt.